40 grādu karstumā, saulē un smiltīs uzmanoties no malārijas un čūskām, plecu pie pleca ar citādu dzīvi un kultūru pieredzējušiem karavīriem. Tādā aizrit divu Latvijas karavīru ikdienu tālajā Āfrikas valstī Malī. Kopā ar Eiropas Savienības misiju mūsu karavīri Malī dien jau daudzus mēnešus. Misijas uzdevums ir apmācīt vietējos karavīrus, lai viņi būtu spējīgi valsti aizsargāt no radikālu grupējumu invāzijas, kas nesen draudēja padarīt Malī par iespējams otru Afganistānu. Lai uzzinātu, kā klājas mūsu vīriem tālajā Āfrikā un ko nozīmē apmācīt vietējo armiju, ar Latvijas karavīriem Malī tikās Ina Strazdiņa. Malī ir ziema, un agros rītos gaisa temperatūra sasniedz plus 20 grādu. Tā sākas dienas Rietumāfrikas valstī Malī, kur vietējiem no rīta prasās pēc siltākas kārtas. Šo laiku tālajā zemē izdzīvo arī divi Latvijas karavīri – virssežants Vilnis Kārlsbergs un kapteinis Andrejs Gorkušs. Viņi abi ir Latvijas pārstāvji Eiropas Savienības apmācības misijā Malī, kur uzdevums ir kopā ar 23 citām Eiropas Savienības dalībvalstīm apmācīt vietējo armiju, kas pēdējos gados nabadzības un politiska atbalsta trūkuma dēļ ir panīkusi un vāja. Abi karavīri nomainījuši savus priekštečus – majoru Āri Zobenu un seržantu Egiju Rasu, kuri Malī misiju sāka pirmie. Šobrīd Malī atgūsts pēc konflikta, kas pasaules kartē valsti draudē iezīmēt kā otru Afganistānu, kad, izmantojot juks un apvērsumu, Malī ziemeļdaļu savās rokās sagrāba radikālā islāma grupējumi, cenšoties ielausties arvien tālāk un apdraudot visu nebūt no Eiropas ne tik tālu esošo Rietumāfrikas reģionu. Francijas karaspēkam nākot palīgā izdevies iedibināt pagaidu mieru, lai gan valsts ziemeļi joprojām ir trauksmaini, notiek sadursmes, un tur vēl nebūt ne tik sen nogalināti divi franču žurnālisti. Šeit dienvidos Eiropas Savienības valstu instruktori tagad apmāca Malī armiju, lai tā būtu gatava doties uz nemierīgajiem ziemeļiem. Latvijas karavīri šeit ir kopš septembra. Andrejs ir personāla virsnieks un līdz ar to ikdienā strādā štābā. Savukārt Vilnis ir laukā un piedalās praktiskās apmācībās, kas nozīmē būt ar karavīriem dažādos objektos un gatavot viņus uzbrukumam, aizsardzībai, izspēlēt dažādas konflikta situācijas. Daudz no karavīriem neprot ne lasīt, ne rakstīt, daļa prot franciski, bet daļa runā tikai vietējā bambarā valodā. Tādēļ treniņos piedalās arī tulki. Darbā ar viņiem ir jārēķinās arī ar šajienai raksturīgām kultūras īpatnībām. Piemēram, Malī karavīrs negulēs zālē, bet pakalna virsotnē, jo ir mācīts sargāties no čūskām un skorpioniem. Mēs esam tie, kuriem jāatrod tas veids, kā viņiem iemācīt to, ko mēs gribam iemācīt. Viņi vienkārši ir savādāki, ja mēs esam savādāki nekā viņi, un es mīlu teikt, ja mēs redzam lietas savādāk, mums pašiem jāskatās, tām lietām ir savādāk, jo jāmainās ir mums, nevis viņiem. Latvijas karavīri teica, ka šī misija nav salīdzināma ar Afganistānu, jo bīstamības līmenis ir nesalīdzināma zemāks, un arī vietējā vidē armija uztver daudz citādāk. Šeit atrodoties Malī dienvidos, darbs nav bīstams, situācija ir stabila, apdraudējumi būtiski nav, šeit ir miera apstākļi. Pretēja situācija Malī ziemeļos, bet šis sarežģītais reģions atrodas 1000 km attālumā attiecīgi. Mūsu dienestu pienākumu izpildu tas neietekmē nekādā ziņā. Ja jūs braucāt šurp, jūs uz ceļa redzējāt, kad cilvēki, civilie iedzīvotāji, bērni jūs sveicina lēkās maida māja rokā. Un tā arī ir tā zīme, kas patiesībā ir notiek šeit patreiz valstī. Mēs, kā Eiropas bruņotie spēki, esam viņiem draugi, jo ja ziemeļos tie otri grib ievies pilnīgi citu kārtību, tad šeit cilvēki dzīvo krāsainās drēbēs, dzied, brīvi staigā, sievietes neaizsad sagas, sejas, brauc ar motociklīšiem pa ielu, tātad viņi negrib mainīt to kārtību. Taču karavīriem Āfrikā jāsargās sevi no citiem draudiem. Pretmalārijas zāles mums jālieto katru dienu, tas atstāja, zinām, iespaidu uz veselību, bet labāk tās ir lietot kā nelietot. Malī bambarā valodā nav tāda vārda kā Latvija. To pārliecinos apvaicājot vietējos, bet vismaz tie, kuri satikušies ar mūsu karavīriem, Latvijas atrašanās vietu tagad zinot. Jā, viņi labi zina, kur ir Latvija. Un plus vēl tas, ka man kabatā ir vieta tālrunis, un tiklīdz kādam ir šaubas par to, kur tas atrodas, es valku ārā tālruni,
parādu viņiem Google mapos, lūk, ir Bamako, lūk, ir Rīga un tur apkārt visas tās pārējās valstis, kas ir šeit. Latvijas karavīriem šeit Malī visticamāk būs jāatgriežas vēl vairākas reizes, tā kā Eiropas Savienība savu misiju šeit gatavojas pagarināt vēl vismaz par 2 gadiem. Ina Strazdiņa, Latvijas Radio, speciāli Latvijas televīzijai no Kauli Koro, Malī.